ziņās. Šorīt daudz vietas Ziemeļvidzemē, kā arī Kurzemē, Talsu, Tukuma, Ventspils novadā bija atgriezušās ziemīgākas ainiņas, uzsniga 1 līdz 2 cm sniega, arī diena nomākusies un vēsa temperatūra tikai grādu līdz 3 virs nulles. Bet vēl iepriekšējās dienās brazmainā vēja dēļ Alūksnes ezerā retāka dabas parādība, tur vējš krastā ir iznesis ledus masas, kas ir mazliet pabojājušas arī peldēšanas vietu pie Kolberģa. Latvijas ezeri ir relatīvi neliela, tādēļ šī parādība ledus torosēšanās ir retāka nekā, piemēram, jūras piekrastē, kur pēc bargākām ziemām, kad jūrā ledus ir daudz, ledus krāvuma krastos veidojās Latvijā itin bieži. Bet, nu, gan par laikapstākļiem turpmāk, sākumā par Eiropu. Atēnās rīt līst, temperatūra 17 grādi, Romā 20 grādus silts. Spānijā, Portugālē pēdējās dienās dažviet bijis pat 30 grādu karstums, rīt Madridē 23 grādi. Pavasarīgs siltums arī Parīzē, Briselē un Londonā, tur 16-17 grādi. Berlīnē un Varšuvā rīt 7-8 grādus silts. Viļņā rītdiena apmākusies, brīžiem līs un 8 grādi, bet krietni vēsāks būs Helsinkos, tur mīnus 1 grāds. Par laiku Latvijā šonakt debesis vēl lielākoties arī apmākušās vietām, austrumos arī sīki nokrišņi pārsvarā slapšs sniegs, bet rītdienas gaitā mākoņi brīžiem izklīdīs, parādīsies saula, rītdiena kopumā būs gaišāka un arī mazliet siltāka. Lēnā vēja dēļ naktī vietām veidosies arī migla un gaisa temperatūra, kā redzams visā Latvijā būs līdzīga, mīnus 2 plus 2 grādu robežās autovadītājiem jāņem vērā, ka ceļa vietām būs slideni. Rītā tad brīžiem parādīsies saule, vairāk tās būs Latvijas dienvidu austrumu daļā, kur Sēlijā un Latgales dienvidos temperatūra paaugstināsies līdz 7 vietām 9 grādiem, pārējā valstī pārsvarā ap 5 grādiem, bet vēl vēsāks būs piekrastē, jo pūtīs ziemeļrietumu vējš, tur temperatūra ap plus 3 grādiem. Rīgā nakts apmākusies, rīt brīžiem parādīsies saule, nokrišņi gan nav gaidām un temperatūra naktī noslīdēs līdz plus 1 grādam, rīt pēcpusdienā ap plus 5 grādiem. Turpmākajās dienās vēl pa kādam grādam temperatūra kāps uz augšu, naktīs gan joprojām tā būs ap 0, mīnus 1, plus 3 grādu robežās, savukārt pēcpusdienās valsts lielākajā daļā 6 līdz 11 grādi, bet piekrastē vietām joprojām saglabāsies vēsāks ap plus 3, plus 5 grādiem, trešdien daudz viet, neliels lietus, savukārt ceturtdien pēcpusdienā tikai Kurzemē, brīžiem līst citviet, diena būs tīra saulaina un arī nedēļas nogalē laikapstākļi būs diezgan līdzīgi, varbūt pat par kādu grādu siltāks, taču ik pa brīdim līs, brīžiem uzspīdēs saule. Laika ziņās tas arī viss.